Vācija ir solidāra ar sabiedrotajiem Baltijā, un tie nav tikai vārdi. To atzīst Vācijas prezidents Joahims Gauks. Viņš šodien bija ieradies mūsu valstī, kur tikās ar saviem kolēģiem – Latvijas, Lietuvas un Igaunijas prezidentiem. Sarunās akcentēti drošības un militārās aizsardzības jautājumi. Valstu vadītāja tikšanās norisēja, sakoja kolēģi Odita Krenberga. Sveika, Odita! Jā, sveiks, Jāni, un labvakar, skatītāji! Rīgas pilī šodien norisinājās divi ārpolitiski nozīmīgi notikumi. Gan Latvijas, Lietuvas un Igaunijas prezidentu tikšanās, kas ir kļuvusi jau par igadēju pasākumu, kas šoreiz tomēr izvērtās īpaši, jo viesos bija aicināts arī Vācijas prezidents Joahims Gauks. Vācijas prezidents atzīst, ka ir bijis un arī tagad ir baltiešu draugs. Gauka amata pilnvars beidzas jau nākamajā mēnesī, un tāpēc savā Latvijas apmeklējumā viņš saskata arī zināmu simbolismu. Es gribētu teikt, ka šīs valstis Baltijas jūras reģionā 2013. Gadā bija manas pirmās valsts vizītes mērķis. Bet šodien tas ir mans pēdējais mērķis Eiropā, ko es apmeklēju esot savā amatā. Tā kā jūs to varat vērtēt kā manu ciešo saistību ar Austrumu un Centrālās Eiropas reģionu. Arī mana pagātne ir līdzīga, jo esmu uzaudzis komunisma apstākļos. Tāpēc arī jūsu šīs Eiropas daļas problēmas un rūpes ir īpaši tuvas sirdī. Un tā tas būs arī tad, kad vairs nebūšu prezidents. Gan prezidents Gauks, gan Vācija saņēma pateicības vārdus no visiem trim saviem Baltijas kolēģiem, gan par sniegumu Eiropas vienotības stiprināšanā, gan militārajā aizsardzībā. Vācija ir viens no lielākajiem Baltijas valstu sadarbības partneriem, ne tikai ekonomikā, bet, protams, pēdējā laikā arī sniedz lielu atbalstu drošības stiprināšanā reģionā. Un, protams, es vēlos pateikties Vācijai par viņas atbalstu, gan atzīstot savā laikā Baltijas valstu neatkarību, gan, protams, sniedzot atbalstu dažādās jomās. Lai arī Vācijā pieņemts, ka prezidenta amats ir vairāk reprezentatīvs nekā politisks, iepriekšējā nedēļā Gauks pievērsa pasaules uzmanību, aicinot nosodīt jaunā ASV prezidenta Donalda Trumpa aizliegumu 7 musulmaņu valstīs dzīvojošajiem ieceļot Savienotajās valstīs. Gauks Trumpa rīcību raksturojas kā tādu, kas nav savienojama ar Eiropas priekšstatiem par cilvēku cieņu, vienlīdzību un reliģisko brīvību. Šodien gan Gauks Trumpu nepieminēja vispār, taču prezidenta tikšanās laikā gan ir spriests, kā veidosies attiecības ar ASV turpmāk. Kādā veidā mēs sadarbosimies ar jauno ASV administrāciju, tas ir ārkārtīgi svarīgi Baltijas valstīm, jo mēs uzticamies ASV jaunajai administrācijai un mēs esam pārliecināti, ka visas ASV uzņemtās saistības tiks pienācīgi izpildītas un ASV turpinās būt uzticams NATO sabiedrotais, kā tas ir bijis iepriekš. Baltijas valstis un Vācija ir viensprātis, ka svarīgi nodrošināt NATO vienotību un ka militārā Alians arī turpmāk spēlēs ļoti nopietnu lomu gan Eiropā, gan pasaulē. Arī Vācija ir spēlējusi lielu lomu šo NATO-Varšavas samitā pieņemto lēmumu pildīšanā, kā piemēram gaisa patrulēšana. Un arī Tallinā divas Eiropas nācijas saskaņā ar veikto rotāciju ir pildījušas šo funkciju. Un patiesi man patīk, ka man mājās ir šīs gaisa patruļas emblēma. Tas ir vienīgais suvenīrs, ko pēdējo mēnešu laikā es esmu saņēmusi un esmu izstādījusi savās mājās. Jau pēc tikšanās Rīgas pilī Vācijas prezidents devās uz Vecrīgu, kur pie Svētā Pētera baznīcas piedalījās reformācijas laukuma un reformācijas 500. Gada dienas piemiņas plāksnes atklāšanas ceremonijā. Beidzot, arī Rīgā šis vēsturiski nozīmīgais notikums ir iezīmēts arī mūsu pilsētas geogrāfijā. Un vēl būtisks vēstījums, ko Vācijas prezidents pauda savas uzturēšanās laikā šeit Rīgā, bija aicinājums kopīgi cīnīties pret Krievijas dezinformāciju, norādot arī, ka Ukrainā pat laban notiekošais gan rada bāžas, gan arī vienlaikus ir apliecinājums tam, ka valstu pozīcijas nedrīkst būt nogaidošas, bet tām ir jābūt aktīvām.